Re, viss ēters ir te! Pēc nedēļas Saeimā gaidāms balsojums par nākamās valdības apstiprināšanu un plānots, ka dienu pirms tam stāsies spēkā likuma grozījumi par klimata un enerģētikas ministrijas veidošanu un ministru biedru amatu ieviešanu. Taču vismaz pagaidām partijas atteikušās no plāna virzīt darbam valdībā ministru biedrus. Kādēļ tā? Skaidroja Madara Līcīte. Sarunās par nākamās valdības veidošanu tika panākta vienošanās, ka valdību veidojošām partijām būs iespēja konkrētu uzdevumu veikšanai virzīt darbam valdībā ministru biedrus. Savstarpējās sarunās partijas vienojās, ka apvienotā saraksta pārstāvim būs aizsardzības ministra biedra amats. Taču vismaz pagaidām partija šim amatam neplāno virzīt nevienu kandidātu. Mēs esam vienojušies, ka valdība tiek izveidota un tad, ja patiešām ir nepieciešamība vai nestrādā tās saites, par ko tā kā solidāri visi ir vienojušies, ka strādāsim kopā, tad iespējams uz kādu jautājumu tas varētu arī parādīties, bet tas noteikti nav uz valdības stiprināšanu, tāpēc šobrīd ir viens, viņš likumdošanā ir ietverts, otrs divi, ka Kariņkungs pateicis, ka viņš neredz, ka vairāk pa trijiem vispār varētu būt un atļauties, un trīs, ka šis jautājums ir nolikts šobrīd malā, ņemot vērā, ka valdība sāk strādāt un tad skatās pēc nepieciešamības. Savus kandidātus ministra biedra amatam nevirzīs arī jaunā vienotība. Strādāsim ar tiem ministriem, kuri strādās valdībā, tad seši ministri un premjers. Es domāju, tas ir pietiekams skaits, lai realizētu savu pirms vēlēšanām vēlētājiem solīto politiku. Sākotnēji apvienotā saraksta pārstāvim bija plānots uzticēt aizsardzības ministra biedra pienākumus jautājumos par iekšējo drošību un civilo aizsardzību. Partijas pārstāvi pieļauj, ka minētos uzdevumus varētu veikt iekšlietu ministrijas parlamentārais sekretārs, un šim amatam plānots apstiprināt parlamentārieti Igoru Rājevu. Madara Līcīte, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.